Turpinām ar pašmāju aktualitātēm. Atsevišķās līdz šim bilingvālās programmas skolās Liepājā 8 pedagogi pēc nenokārtotas valsts valodas pārbaudes uzrakstījuši atlūgumu, vēl 4 atlaisti nepietiekamu latviešu valodas zināšanu dēļ un vēl 6 valodas nepratējiem ir slimības lapas. Jaunu skolotāju trūkst jo īpaši dabas zinātņu priekšmetos, bet skolu vadība uztraukumam pamatu neredz. Turpina Anna Audere no TV Kurzeme. Anna Barčenkova Liepājas 3. Pamatskolā par dabazinību skolotāja strādāja 25 gadus un valsts valodas pārbaudi nokārtojas veiksmīgi. Līdz šim mācības skolā pasniegts bilingvāli, gan latviski, gan krieviski. Bet pedagoģi pieļauj, ka tagad mācība process būs lēnāks, jo priekšmetu izskaidrošana latviešu valodā aizņems vairāk laika. Es nezinu, kā būs gatavi bērni. Mums ir latviešu valodas materiāli, mums ir grāmatas, mums ir darba būtnīcas, darba lapas, visas ir. Bet es domāju, es ceru, ka būs labi, ka bērni gatavi. Bērniem ir dažādā līmeņā ir zināšanas. Liepājas 3. Pamatskolā jau 3 gadus mācās gan mazākumtautību, gan latviešu bērni. Līdz ar to krievvalodīgiem skolotājiem jau ir pieredze mācīt latviešu valodā. Tomēr 4 pedagogi nenokārtoja valsts valodas pārbaudi un uzrakstīja atlūgumu. Vēl 2 atstādināti un vēl vienam izdevies nokārtot valodas pārbaudi ar 2. Reizi. Tagad mēs pieņēmam darbā jaunus pedagogus, jaunus kolēģus, kam valsts valodas zināšanas ir stipri labākas. Bet vakances joprojām ir. Savukārt Liepājas 7. Vidusskolā ne tikai nepietiekam valsts valodas zināšana, bet arī pensijas vecuma un citu apstākļu dēļ darbu pārtraukuši 4 pedagogi. Pēc direktora teiktā skolotāji pagaidām netrūkst un viss vietas ir aizpildīts. Lai kāds pārbaudis nāktu un ietu, ja skolotājs stāv bērnu priekšā un viņu uzdevums ir mācīt, sagatavot eksāmeniem, nodrošināt kvalitatīvu izglītību, bez latviešu valodas tas nav iespējams. Liepājas izglītības pārvalde nodrošina valsts valodas kursus, kā arī metodikas plānošanas atbalstu skolotājiem. Sarežģījums radot dabazinātņu skolotāju trūkums tieši mazākumtautību 4. Un 7. Klasēs. Jau tiek domāts, kā to risināt. Kombinējot mācību procesu laikā gan valsts valodā runājošu pedagogu kopā ar mazākumtautību pedagogu, tādējādi varbūt uzlabojot tieši šī mācību priekšmetu nepieciešamo terminoloģiju. Ar mazākumtautību skolu vecāku padomēm TV Kurzemē neizdevās sazināties. Savukārt aptaujātie iedzīvotāji gaidāmās izmaiņas izglītībā pārsvarā vērtē pozitīvi. Tas ir ļoti labi, viņiem pašiem tas nāks labāk, ja vienīgais, ja viņi paši to izvēlēsies, ja viņi gribēs Latvijā dzīvot. Es uzskatu, ka tas ir labi, jā, kad mēs dzīvojam Latvijā un vajag visiem runāt latviešu valodā un krievu valodu var mācīties kā papildus priekšmetu. Liepājas izglītības pārvalde ziņo, ka mazākumtautības skolā šobrīd ir 8 vakants. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.